Un tā, mīļie draugi, mūsu priekšā ir kārtējais izdales materiāls. Mēs turpinām mūsu ceļu cauri Mateja evaņģēlija 5. Nodaļas sākumam. Šovakar mēs apstāsimies jau pie 7. No kopumā 9 garīgās dzīves principiem vai ievirzēm, uz kurām Jēzus mūs aicina, caur šiem svētības vārdiem, kā viņus sauc. Un vēlreiz tikai atgādināšu, ka šeit iet runa par to, kādu attieksmi, kādu iekšēju pieeju dzīvei mēs esam aicināti sevi attīstīt, lai caur šādu attieksmi mēs piedzīvotu to, ka mēs šo svētību saņemam un ka mēs kļūstam par svētību, par laba avotu arī citiem. Un pagājušajā reizē mēs apstājāmies pie viena no šiem principiem, atceraties īstenībā ļoti, manuprāt, nozīmīga tēma, kas runāja par to, ka Jēzus saka, svētīgi ir tie, kuriem ir skaidra sirds, jo tie redzēs Dievu. Un atceraties, mēs runājam, ka šī skaidrā sirds netik daudz ir jāsaprot, varbūt kaut kādā tādā vienkāršoti morālā nozīmē, ka mēs tagad esam kaut kādā ziņā pareizi cilvēki, un tāpēc, lūk, mēs Dievu redzam. Bet drīzāk runa bija par to, ka mēs mēdzam būt pilni ar iekšējām pretrunām, mūsu sirds ir saduļķot, un tanī brīdī, kad mēs esam ļoti aizņemti ar sevi, un mēs redzam šo pasauli tikai caur savu egoistisko prizmu, tad, protams, mēs labākajā gadījumā šajā pasaulē kaut ko labu redzam un kaut ko netik labu. Sliktākajā gadījumā, kā tas bieži vien ar cilvēkiem gadās, mēs īstenībā sākam negatīvi skatīties gandrīz uz visu, kas mums līdzās ir. Un tāpēc tas ļoti svarīgais princips, ko Jēzus mums iemāca, viņš saka, ka, ja tu gribi Dievu redzēt, tev ir jābūt ar absolūti atvērtu sirdi, precīzi iepratī pilnīgi visam, kas šajā pasaulē ir. Un tad tu nevis nevari viņu redzēt un nevar vien viņu atrast, bet piedzīvo gluži pretēju izjūtu, ka Dievs ir sastopams katrā lietā un katrā situācijā. Es to pieminu tāpēc, ka šovakar mēs tātad ejam vienu soli uz priekšu un, manuprāt, šis 7. Princips – laimīgi miera nesēji, jo viņi tiks saukti par Dievu bērniem, tiešā veidā turpina šo domu. Un ja tā sirds skaidrība vai sirds miers, tā iekšējā skaidrība, kas ļauj mums redzēt Dievu, kā Jēzus to saka, runāja tātad par šo te ļoti izteikti attieksmes jautājumu par to, ar kādām acīm es skatos uz pasauli. Tad šajā principā ir tas nākamais solis, proti runa par darbību, par to, ko tad man vajadzētu darīt vai kādai vajadzētu būt tam manam mērķim, tad, kad es šajā pasaulē darbojos, lai es varētu būt vienots un saistīts ar Dievu. Vispirms dažas tekstuālas piezīmes, kuras jūs šeit redzat ar izdales materiālā. Tātad laimīgi vai svētīgi ir miera nesēji, un tas ir tāds īpašs vārds, saliktenis, kas īstenībā jaunajā derībā ir lietots, maigi sakot, ļoti reti, lai neteiktu, ka šajā vienīgajā vietā. Proti, savienots no diviem vārdiem, eirēnē, kas nozīmē miers, saskaņa, harmonija, konfliktu trūkums, protams, bet tas ir arī vārds, kas raksturo tātad drošību, nu tādu, man atkal gribas sacīt, optimālu stāvokli, kur mēs neesam spriedzē un cīņās un konkurencē viens ar otru. Un šis poeo, kas nozīmē, latviskais tulkojums lieto vārdu nesēji. Un es saprotu, kāpēc, tāpēc, ka nu miera nesēji, tas gan dīz tā kā tāds jēdziens ir iegājies. Bet poeo nozīmē darīt, radīt, veidot, producēt. Nu tātad tas, kurš rada mieru. Stāsts ir nevis par to, ka tātad, nu, lai mēs saprastu pilnīgi skaidri, ka nevis mēs tagad ienesam, atnesam, nezinu, kurienes kaut ko, kas šeit nav, bet stāsts ir par cilvēku, kurš sev apkārt un, kā mēs runāsim, sevī rada šo harmoniju. Jo viens veids, kā saprast šo vārdu miers, ir tieši harmonija. Stāsts nav par to, ka mēs vienkārši necīnamies, nu, tādā ziņā, ka ir pauze karā, vai ne, kaut kāds tāds pamieris, kā bieži vien cilvēki mieru saprot, ka nu, tas vienkārši tāds kaušanās trūkums. Bet vecās derības izpratnē šis iedziens šalom
ir ļoti plašs, un tas nozīmē tiešām šo saskaņu, labklājību, situāciju, kurā visi un ikviena lieta ir savā vietā, ir atradusi savu piederību, savu īsto vietu un veidu, kā šajā pasaulē būt. Nu, tātad cilvēks, kurš rada harmonisku situāciju. Un, ja es saku, tie tiks saukti, tātad uzrunāti, dēvēti par Dieva bērniem. Un šis jēdziens Dieva bērni vai precīzāk Dieva dēli, Hios ir dēls tieši, nu, tādā ziņā, ka mantinieks, nu, tas, kurš tātad manto, tas, kurš ir tiešais tēva darbu un ietekmes turpinātājs. Šis jēdziens Dieva dēli tātad tika lietots jau vecajā derībā, tika attiecināts gan uz eņģeļiem, gan cilvēkiem, un Dieva dēli tātad ir tie cilvēki, kuri ir Dievam piederīgi un kuri nes sevī Dieva garu, Dieva, nu, teiksim tā, to, kas Dievs ir, viņos Dieva klātbūtne, Dieva īpašības īpašā veidā parādās. Interesanti, ka šis vārds dēli tiek lietots arī kādreiz kā tādā nozīmē kā mācekļi vai sekotāji. Piemēram, praviešu dēli, tas nozīmē, ka nevis viņiem tie fiziskie pēcnācēji, bet tie ir tie, kas mācās no šiem praviešiem. Un līdzīgi šeit apostols Pāvils kādā vietā saka, ka visi cilvēki vai visi, ko vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Un tas ir šī ideja. Kā es varu būt līdzdalīgs pie Dieva darbiem? Ko nozīmē būt reliģiskam cilvēkam? Ko nozīmē būt ticīgam? Ko nozīmē būt, Dieva bērnam? Tas ir tas jautājums. Un jautājums ir īstenībā vietā, tāpēc, ka lielākā daļa, un man ir ar skumjām to jāsaka, lielākā daļa, es pat teiktu, lielākā daļa kristiešu un ne tikai. Diemžēl šo būšanu par Dievu bērnu saprot kā reizi, kā nemitīgu karu. Kā nemitīgu cīnīšanos ar to, kas ir nepareizs, ļauns, problemātisks. Un zināmā mērā tam varētu piekrist, ka būt Dieva bērnam tas nozīmē izcīnīt zināmu cīņu. Tikai tā problēma ir tā, ka parasti mēs sajaucam cīņu ar grēku, ar to, ka mēs savā starpā nespējam saprasties un sadarboties cīņu ar šo nesaprašanos, mēs pārvēršam par cīņu ar konkrētiem cilvēkiem, ar konkrētām parādībām, konkrētām cilvēku grupām. Un tāpēc šis attieksmes vārds, ko Jēzus šajā pantā mums māca, ir ļoti nozīmīgs. Kā es varu būt līdzdalīgs pie Dieva darbiem? Kā es varu zināt, ka es piederu Dievam? Un viņš saka, tam ir viena pazīme. Un tas ir šis harmonijas un sadarbības vairošanas princips. Es aicinu jūs paskatīties uz šo pantu apmēram tā, ka mums ir vienmēr iespēja izdarīt izvēli. Vai nu mēs dzīvojam ar savstarpēju konkurences sajūtu, un šeit, protams, ir pamatā runa par cilvēkiem, par cilvēku savstarpējām attiecībām. Te neiet runa par kaut kādiem tādiem utopiski globāliem mērogiem, ka mēs tagad iedomātos, ka mēs varam uztaisīt kaut kādu pasauli, kura ir sastingusi un kurā nav nekādas kustības. Runa ir par cilvēkiem, par cilvēku savstarpējām attiecībām. Un tur vienmēr tā tas ir, ka cilvēkiem ir iespēja nostāties uz šīs izteikti destruktīvās konkurences, sancensības, pretestību ceļa. Vai arī mācīties to, ko moderni kādreiz sauc par win-win pieeju, proti, kad ir situācija, kurā nevis viena puse uzvar un otra zaudē, un tā mēs cīnamies, kurš te uzvarēs un kurš būs tas zaudētājs, bet mēs mācāmies veidot attiecības pēc principa, ka mēs paši gribam uzvarēt, bet mēs gribam ļaut arī otram uzvarēt. Mēs gribam atrast tādu risinājumu, kurā mēs nevis konkurējam un esam sanceņš, bet kurā mēs spējam sadarboties. Un tas, par ko šis princips tātad saka, ir, ka
Dieva bērni mēs kļūstam un varam tikt dēvēti vai saukti tad, ja mūsu attieksme un rīcība ir tāda, kura mudina uz šo sadarbību. Un ja jūs tā mazliet padomājat, tā ir atslēga pilnīgi visam, ko Jēzus darīja, ko viņš mācīja. Savā ziņā tā ir viņa pieeja. Pirms 2000 gadiem, principā, pilnīgi savādāk varbūt pat noformulēta, bet ļoti moderna lieta, kuru mēs, diemžēl, mūsdienu pasaulē ar lielām sāpēm atkal no jauna mācamies un nevaram vien iemācīties. Kā tas ir iespējams, ka es varu praktizēt tādu pieeju dzīvei, kurā es nevis cenšos vienkārši uzkundzēties un uz cita rēķina, izmantojot attiecības, izmantojot cilvēkus, tikt uz priekšu un panākt to, ka pārējie zaudē un panākt to, ka pārējie atkāpjas. Bet kā es varu veidot cita veida pieeju, cita veida attieksmi, kurā es vēlos veicināt sadarbību, veicināt to, ka mēs kopīgi lietas risinām un par viņām domājam. Vakar, ja kāds no jums bijāt dievkalpojumā, es cits starpā runāju par to, ka iedzina Dieva valstība ir iespējams latviskot, ja tā drīkst teikt, ar vienu, varbūt mazliet neparastu vārdu, proti kultūra. Ka runa ir par dažādām kultūrām, dažādām pieejām dzīvē. Ir tā kultūra, kas ir balstīta šajā konkurencē, šajā nepātrauktajā cīņā. Un no vienas puses liekas tik dabiski, ka mēs pat neapšaubam to, un mums liekas, nu kā gan savādāk mēs varam šajā pasaulē pastāvēt. Ja mēs necīnīsimies, tad attiecīgi mūs apēdīs. Un tajā vecajā kultūrā, tajā pasaulīgajā domāšanā, tā ir pilnīgi taisnība. Protams, ka mūs apēdīs. Ja tur ir vienkārši plēsīgi zvēri, tad, protams, ka katrs mēģina nokost savu gabalu. Bet Jēzus runā par Dievu valstību. Viņš runā par Dievu, kuru mēs pat nepazīstam īsti. Kurš no vienas puses ir radījis visu šo pasauli, bet dīvainā kārtā mēs to negribam redzēt un nespējam redzēt, tāpēc, ka mēs paši esam šīs konkurences pārņemti. Lūk, mūsu sirds ir saduļķota. Mūsu sirds nav tīra un skaidra. Un ja mūsu sirds nav tīra un skaidra, tad ko mēs daram, ir mēs arī šo pasauli redzam sašķelti, un mēs arī Dievu redzam kā kaut ko, kas šīs mūsu savstarpējās cīņas atbalsta, iedvesmo, varbūt pat prasa no mums. Es negribu nevienam personiski uzbrukt, un tomēr man bija tā kādreiz komiski redzēt pirms pāris gadiem, te bija tādas publiskas diskusijas par dažiem ētiskiem un praktiskiem jautājumiem baznīcas dzīvē. Un tad man bija tā interesanti vērot, kā viens no ļoti cienējumiem maniem kolēģiem vienā intervijā tā interesanti teica. Viņš teica, es jau gribētu būt tāds pretim nākošs, es jau gribētu ļaut tur cilvēkiem darīt kaut ko. Jā, bet nu redziet, Dieva vārds saka, ka nevar. Un līdz ar to, nu man nav variantu. Man ir tas, respektīvi, man tā cīņa ir jāuztur spēkā, man ir jācīnās. Un tas notiek tāpēc, ka mēs redzam izkropļotu Dievu, un līdz ar to mēs arī Dievu ievelkam šo vārdu Dievus, mēs ievelkam iekšā savās savstarpējās cīņās. Un tāpēc Jēzus vispirms runāja par šo sirds skaidrību, un pēc tam viņš runā par miera nešanu. Viņš runā par to, ka Dievs ir tas, kas ir radījis visu šo realitāti. Un ja mēs gribam kaut ko par Dievu zināt un saprast, tad mēs varam mācīties, ko Jēzus mums māca šajā pašā kalna sprediķī mazliet vēlāk, sacīdams droši vien pašus lielākos vārdus visā jaunajā derībā. Es patiešām uzskatu, ka tie ir vārdi, kurus saprazdami mēs saprotam pilnīgi visu, un kurus nesaprazdami mēs nesaprotam gandrīz neko. Un viņš saka tā, mācieties no tā, ka Dievs liek savai saulē spīdēt par labiem un ļauniem, un lietum līt par taisniem un netaisnē. Viņš saka, ja jūs mīlat tos, kas jūs mīl, nu kas tad tas ir? Mācieties no Dieva. Un esiet pilnīgi, kā viņš ir pilnīgs. Ja? Tātad Dievs, kurš nevis saka, man tie labie, tie ļaunie, nu tādā nozīmē kaut kādā sadalījumā, vieniem es ļaušu būt un otriem nē.
bet Dievs, kurš ļauj ikvienam cilvēkam šajā pasaulē būt un mainīties un veidoties un augt. Tas nozīmē, ka mēs esam aicināti praktizēt šo te daudz atvērtāko un lielāko attieksmi, nekā mēs ikdienā to daram. Tā Dieva valstība tā tad ir tā valstība, kurā atklājas viens cits princips. Nevis mēs šķirojam, nevis mēs tiesājam un atstumjam, bet mēs mācamies iekļaut. Savā ziņā vecā derībā un arī vēlāk judaismu filozofijā tas bija tāds vesels princips. Īstenībā mūsu galvenais uzdevums, viņi sacīja, ir mācīties atrast tik vienai lietai, tik vienai parādībai, tik vienam cilvēkam to veidu, kā šī lieta un šī parādība un šis cilvēks var iekļauties veselumā. Un tas ir, ko nozīmē nest mieru. Nevis plaisas palielināt, bet viņas izlīdzināt. Mācīties, kā tas ir iespējams paskatīties uz pasauli un cilvēkiem citādi. Es gribu uzreiz teikt, ka tas ir ļoti sarežģīti, ja mēs gribam nonākt līdz praksē. Jo redziet, vēlreiz, tas, ko nozīmē šis vārds šalom vai harmonija vai miers, tas nenozīmē, vēlreiz atkārtošu, ka nekas nenotiek. Tas pat arī nenozīmē, ka kaut kādā līmenī mēs viens ar otru nespētu, ka mums nevar, mēs nedrīkstētu viens ar otru kaut kā salīdzināt sevi un mēģināt un censties uz kaut ko labu. Bet stāsts ir tieši par to, ka šī harmonija ir situācija, kurā mēs beigu beigās apzināmies, ka mēs esam viens no otra atkarīgi, un mēs esam viens ar otru saistīti, un mēs esam saslēgti vienotā ķēdē. Un ja kādam sāp, tad īstenībā visiem tā dēļ ir sliktāk. Un ja kādam var palīdzēt, tad visiem paliek labāk. Šī domāšanas maiņa ir tā, ko Kristus no mums sagaida. Un viņš saka, tikai tad mēs esam Dieva bērni, ja mēs mācamies uz šo pasauli skatīties šādi. Šajā pasaulē ir ļaunums, un ļaunums ir šī disharmonija. Ļaunums ir tas, ka kāda pasaules daļa uzvedās tā, it kā viņa nebūtu saistīta ar citu. Nerēķinās ar citu. Un tad tas ir problēma, tad tas ir milzīgs ļaunums. Jo tanī brīdī tiek ārdīts un postīts viss organisms, viss veselums. Bet tas, ko mēs esam aicināti darīt, ir kā reiz šīs pretrunas mazināt un dziedināt. Tāpēc es esmu jums pārdomām iedevis tekstu no pravieša Jesajas 58. Nodaļas, kas ir arī viens ļoti skaists un poētisks, protams, teksts, kas iedzem tādu lielu virsrakstu patiesais gavēnis. Latviskais tulkojums īstenībā dod tādu virsrakstu. Un tad tā doma ir tāda, ka tiek uzdots jautājums, kā mēs varam tuvoties Dievam. Kas ir tas, kā mēs varam kļūt svēti, kā mēs varam kļūt Dievam patīkam, kā mēs varam būt viņam tuvāk. Un, protams, visiem ir skaidrs, ka mēs varam lūgt Dievu, bet nu, tas tā kā ir viena puse, bet nu, ko mēs varam darīt? Un tad viena no atbildēm ir gavēt. Un tad pravietis aprakst šo gavēni, un viņš aprakst sākumā to, kā cilvēki ar gavēni saprot lūk šo te mocīšanos, šo distancēšanos no citiem, no visādiem tur nesvētiem cilvēkiem un procesiem, un tad es tā veidoju kaut kādu tādu savu ideālo, kaut kādu pasauli, un rādu, cik es esmu noskumis par saviem grēkiem, un tā tālāk, un tā ir projām, un viņš saka, nu vai tad tas ir tas, ko Dievs grib no mums. Ka mēs staigājam ar nokārtām galvām, ka mēs rādamies citam kā gavētāji, kā mocekļi, un viņa atbilde ir nē. Viņš saka, tā īstā garīgā prakse ir kaut kas pavisam cits. Un ja tu gribi patiešām būt līdzdalīgs pie Dieva darbiem, tad lūk šeit ir kādas atbildes, kā tas ir iespējams. Un šis teksts ir ļoti interesants un ļoti skaists. Un es viņu vienkārši vēlreiz nolasīšu. Vai tad ne šāds ir tas gavēnis, ko es pieņemtu, saka Dievs? Vai tad ne šāds ir tas gavēnis, ko es pieņemtu? Kad tiek atraisītas apspiestības varas, kad noņem spaidu jūgu, kad apspiesto atlaiž brīvībā un sarauj visas saites. Un tāds gavēns,
kad ar izsaukušo tu dali savu maizi, kad nabagu un bezpajumtnieku tu ieved namā, kad tu ieraugi kailo un apģērbi viņu un nenovērsies no otra, kas tāds kā tu pats. Tad tava gaisma izlauzīsies ausmā, tava dziedināšana steigs plaukt. Taisnība ies tev pa priekšu un kunga godība būs tavs aizsegs. Tu sauksi, kungs atbildēs. Tu brēksi, viņš teiks es šeit. Ja nebūsi apspiedējis, ja rokas nepalaidīs un neganti neizrunāsies, ja visu līdz pēdējiem atdos izsalkušajiem, kad apspiestai dvēselē dosi sātu, tad tava gaisma atspīdēs tumsā, un tavs mīkrēsls būs spošs kā dienas vidus. Tad tevi vienmēr vadīs kungs. Viņš tevi pabaros pat kaltušā zemē, stiprinās tavus kaulus, ka tu būsi kā atvilds dārs, kā ūdens avots, kur neizstīkst valgni. No jauna tu uzcels vecās drupas, mūžsenos pamatus tu uzsliesi, tevi dēvēs par plaisu aizdarītāju, par ielu atjaunotāju, kas gādā, kur dzīvot. Jesajas 58. Nodaļa, tātad tie ir tie teksti, sākot ar 40. Nodaļu uz priekšu, kas ir otrais Jesaja. Tātad tie teksti, kuri runā jau par situāciju pēc atgriešanās no trimdas. Kā var uzcelt kaut ko paliekošu? Kas mums ir jādara? Un šeit ir atbilde. Tas, ko Dievs no mums sagaida, ir, ka mēs esam spējīgi viens otru ieraudzīt, viens otru respektēt un līdzdalīt tās nastas, kas mums ir nesamas. Tanī brīdī, kad mēs noliecamies pie tā, kam vairāk sāp nekā mums, un ka mēs esam gatavi viens otru iekļaut šajā valstības lokā, šajā uzmanības lokā, tanī brīdī mēs kļūstam par cilvēkiem, kas, kā te pašās beigās skaisti sacīts, kas rada vietu, kur ir iespējams dzīvot. Rada šo telpu, kurā ir iespējama kaut kāda atjaunot. Un, kā jau teicu, tā ir ļoti moderna lieta. Es pavisam nesen lasīju kādus pētījumus no psiholoģijas jomas, un tur cita starpā tika sacīt tāds interesants novērojums, proti, kas ir tās lietas vai pazīmes, kas visdrošāk, nu tā lai saka, prognozē to, ka jūs ilgi dzīvosiet un jums labi klāsies, tiksim tā. Tur bija aptaujāti liels daudzums cilvēku, un tad izmērīts tur pēc 7 vai 10 gadiem, cik no viņiem vēl ir dzīvi. Un tad izrādījās, nu, ka tur var iespējams uztaisīt tādu korelāciju, vai ne, nu, kas to dzīvumu garantē, kas garantē vai veicina to, ka mēs izdzīvojam pēc iespējas ilgāk. Un izrādījās, ka, piemēram, tādas ļoti labas lietas kā vingrošana un tā tālāk nebūtu nav pašā augšā. Bet pašā augšā bija viena vienīga lieta. Un proti, tas sociālo attiecību tīkls, kurā mēs esam. Izrādās, ka nedz tur biežā ārsta apmeklēšana, nedz arī tas, ka tu daudz vingro vai pareizi ēd vai vēl kaut kas, bet tieši tas, ka tev ir daudzas attiecības. Tev ir, ka tu esi kontaktā ar cilvēkiem un ka šīs attiecības ir labas, kvalitatīvas attiecības. Tas bija pirmais un galvenais indikators, ka tev varētu labi klāties. Un es domāju, tas ir tas, ko šeit pravietis stāsta no Dieva mutes. Viņš runā tieši par to, ka, ja mēs gribam šo Dieva svētību, kā mēs to vienkāršot saucam piedzīvot, tad tā ir atkarīga no tā, kādas ir šīs attiecības mūsu starpā. Un attiecības nevar būt labas, ja mēs neesam spējīgi un neesam griboši viens otru redzēt, viens par otru domāt. Ja? Tātad teorija ir ļoti svarīga. Vēlreiz. Teorija saka tā. Tev var būt liels kārdinājums izmantot izdevību un savas intereses nolikt pāri otra cilvēka interesēm. Tev var būt liels kārdinājums vienkārši izmantot iespēju un uzkundzēties, kā te ir skaisti sacīts, apspiest, pakļaut. Un tev var likties, ka tā ir laba dzīves stratēģija. Bet es uzmanīgs. Jo ikviena cīņa, kā to kāds klasiķis teica, ikviena cīņa, kurā ir zaudētājs, nekad nav beigusies. Tā
Tā cīņa, kurā ir zaudētājs, nozīmē, ka viņa ir vienkārši apstājusies. Pēc kāda mirkļa viņa turpināsies no jauna. Tāpēc tanī brīdī, kad mēs dzīvojam ar šo sajūtu, ka es drīkstu nodarīt otram pāri un ar viņu nerēķināties, mēs dzīvojam uz ļoti trauslu ledus. Un īstenībā mūsu nākotne ir stipri vien apdraudēta. Bet tā vietā mēs varam ielikt šo teorētiski svarīgo principu, ka ikvienā satiecībās, ikvienā situācijā es mācos ieraudzīt to, kas otram cilvēkam ir vajadzīgs. Es mācos respektēt otra cilvēka vietu man līdzās un šajā pasaulē. Un es par to tā sēžu šīs tēmas tā iemesla dēļ, ka es vismaz, diemžēl šeit Latvijā, kristīgā pat vidē, redzu, ka tā nav pašsaprotama lieta. Kad cilvēkiem vēl ar vienu nav skaidrs tas, ka mērķis nav uzvarēt tādā nozīmē, ka tagad pazemot, uzkundzēties. Bet tas mērķis ir kā reizi izveidot situāciju, kurā mēs viens otru dzirdam. Miers ir ļoti svarīgs princips. Tā dēļ ir jābūt gatavam arī tās savas intereses kaut kā mazlietiņ palikt zem jautājumu un saprast, kur varbūt es patiešām neredzu to, kā es citiem daru pāri un kā es varu mainīt kaut ko savā tieksmē, lai mums visiem būtu labā. Tādēļ ļoti svarīgi, ka tas ir uzstādījums pareizs. Mēs esam šeit uz vienas lapas, mēs dzīvojam uz vienas bumbas virsmas, mēs visi esam saistīti. Un tad otrs jautājums ir par praksi, kā mēs to varam izdarīt. Un te es atgriežos vēlreiz pie tā, ko pagājušajā runājām, par šo sirds mieru, skaidrību, klusumu, hesihija, šo iekšējo sirds nomierinātību, dzidrumu. Tā ir situācija, kurā es labi pazīstu sevi un labi esmu spējīgs redzēt otru cilvēku. Tas ir priekšnoteikums, lai es varētu būt šis miera nesējs. Lai es varētu tā rīkoties, ka mēs nevis plēšamies un mūsu plaisas padziļinās, bet ka mēs varam viens otru sadzirdēt. Tāpēc miera nesējas, draugi, tas nav pasaules lāpītājs. Pasaule ir pilna ar cilvēkiem, kuri cīnās par mieru. un tais miera konferences un tā tālāk, un no tiem man visvairāk ir baili. Jo bieži vien viņi, nu, kā lai pasaka, tā tur to mieru lāpa, ka tur visiem pārējiem diezgan liels bīstamības un problēmas. Runa nav par tādu veidu lietu, ka es tagad jauktos pasaulē iekšā citu cilvēku dzīvē un es tagad kārtotu attiecības ar viņiem vai viņu starpā. Bet runa ir par cilvēku, kurš redz otru. Patiesībā tā ir galvenā mana sajūta šeit. Patiesi pamanīt redzēt otru. Redzēt otru viņa jautājumos, izaicinājumos, grūtībās un problēmās. Jo tad, kad tu redzi otru cilvēku, tad tu esi spējīgs atrast risinājumu. Ja? Tāpēc miera darītāji ir nevis tie, kas staigā apkārt pa pasauli un uzmācās ar saviem priekšstatiem par to, kā citiem cilvēkiem ir jādzīvo, bet miera darītāji ir un paliek vēl ar vienu cilvēku, kuri vispirms to mieru atrod paši sevī, kuri ir spējīgi, pirms viņi pieņem citus, viņi spējīgi pieņemt paši sevi. Viņi spējīgi būt skaidrībā par to, kas viņos notiek. Cik dažādi un sarežģīti tie procesi, kas mūsos norisinās. Un tāpēc, man liekas, tas ir cieši saistīts ar šo meditācijas praksi, jo cilvēks, kurš nav mierā ar sevi, nevar būt mierā ar citiem cilvēkiem. Tas neizbēgami savus iekšējos konfliktus iznesīs uz āru. Tas neizbēgami ieprojicēs savu sašķeltību arī Dievā. Rezultāts mans Dievs cīnās par mani vai pret kaut ko. Un tad nu, mēs ejam ar lieliem karogiem un mēs mēģinam nevis saprast viens otru, bet mēs mēģinam satriekt viens otru, mēs mēģinam iznīcināt dažādām politiskām, ekonomiskām, juridiskām, saziņ kādām vēl citām metodēm. Šīs varas spēles un varas cīņas ir cilvēkiem ļoti raksturīgas. Miera radīšana sākas ar to brīdi, kad mēs to mieru piedzīvojam sevi.
Un te vēlreiz referents uz to iepriekšējo tekstu. Sirds skaidrība, sirds nomierināšanās. Prakse, kura noved pie tā, ka tu sāc redzēt, tev cauri sāk spīdēt realitāti, Dieva klātbūtni, Dieva tuvums. Tātad, praktiskajā līmenī tas nozīmē, ka mēs visu pirms meklējam šo mieru iekšā, sevī, savā iekšējā pasaulē. Iemācoties tur iekļaut un atrast to īsto vietu visam, kas manī ir. Manām emocijām, manām domām, manām vēlmēm. Es mācos šo pasauli redzēt kā vienotu veselumu. Un tad, kad es to redzu kā vienotu veselumu, tad es varu ieraudzīt, kur katrs elements īstenībā māju. Ja? Un tikai tad, kad es esmu to piedzīvojis, es varu šo mieru sākt izplatīt ap sevi. Un īstenībā jums nebūs pat nekas īpaši speciāli jādara. Tas nav stāsts par to, ka tagad vēlreiz es citiem stāstīšu, kā viņiem labi dzīvot. Tas stāsts ir par to, ka, ja es esmu atradis atbildi, tad tas miers ir manī. Un cilvēki ap mani to redz, piedzīvo, un viņiem tas ir nozīmīgi. Un viņi caur to kaut ko iemācās arī savā dzīvē. Jo vēlreiz atkārtošu, miers ir sarežģīta lieta. Tā ir sarežģītāka lieta, nekā mēs domājam. Tā ir šī spēja sadarboties vēlreiz atklātoši. Un tas ir pilns, tas ir process, kas ir pilns ar dzīvību. Un tajā mēs varam ieiet tikai tad, ja mēs to daram ar savu tādu, zinām, spontanitāti un, kā lai to nosauc, intuitīvu pieeju. Proti, ka mēs paši vienkārši esam un līdz ar to mēs ļaujam arī citiem būt. Ja? Tie, kas dara mieru, ir tie, kas praktizē to, ko Jēzus mums mācīja. Redzēt pilnīgi visas lietas, kā tādas, kas ir saistītas ar debesu tēvu klātbūtni. Tu atraisi važas un noņem spaidu jūgu. Tu palaid brīvībā to, kas ir apspiests. Izsalkušajiem tu atver savu sirdi. Nabago tu uzņem savā namā. Un jūs saprotat, šeit ir starp citu stāsts par to, ko vēlāk Jēzus savā noslēdzošajā līdzībā Mateja evaņģēlijā stāsta par to, kas tad ir tie galvenie kritēriji, iepretī, kuram Dievs mūs izvērtēs, tad, kad mēs stāvēsim viņu priekšā. Viņš rāda šo ainu par to, kā avis tiek šķirtas no āžiem, un arī cilvēki tiek šķiroti. Un tas princips ir tieši tas, ko tu esi darījis vienam no šiem vismazākajiem, to tu esi darījis man. Un ko tu neesi darījis vienam no šiem vismazākajiem, to tu neesi darījis man. Un tas ir tas galvenais princips. Izrādās, ka pēdējā konsekvencē nav tik svarīgi tas, ar kādiem ārējiem, nu kā lai pasaka, atribūtiem tu apkaries un kā tu sevi pozicionē par kristieti vai nekristieti vai kaut kā vienalga. Stāsti par to beigās. Vai tu redzi otru cilvēku? Un vai tavs mērķis ir tiem, kurus tu redzi, tiem, kas ir tev līdzās, palīdzēt, nostāties uz tā paša līmeņa, uz tās pašas virsmas, uz kuras tu stāvi. Jeb tavs slēptais mērķis ir, vienalga kādā vārdā, vienalga kādā veidā, uzkāpt citiem uz galvas, uztaisīt piramīdu, Bābeles tornīti, un šajā piramīdā būt tam, kas es ieguvēju. Es jūs ļoti aicinu mūsu laikmetā, kurā informācijas tehnoloģijas attīstās milzīgā ātrumā, un līdz ar to parādās iespēja visādiem jauniem fenomeniem būt, esiet ļoti vērīgi tam. Vienmēr tad, kad jūs dzirdat, ka kāds kaut ko saka un pozicionē savu viedokli un tā tālāk, vienmēr pajautājiet sevī šo jautājumu. Kā jums liekas? Vai šeit ir patiesas rūpes par otru cilvēku? Jeb šeit ir vēlēšanās izspēlēt savu kārtējo reizi varas pozīciju? Un jūs būsiet pārsteigti, cik daudz cilvēki slēpdamies aiz ļoti lieliem labiem vārdiem. Patiesībā apspiež, patiesībā dara otram cilvēkam pāri. Un tad, ja jūs to turēsiet kā tādu atšķirības zīmi, tad jūs redzēsiet, kas ir tas, kas nāk no Dieva. Un vēlreiz tas lielais apsolījums ir, ka tanī brīdī, kad mēs mācamies sadarboties ar citiem cilvēkiem, mēs praktizējam šo prasmi otru redzēt, otru respektēt. Jā, pat ja tas būtu sarežģīti un grūti, tad tas, ko mēs iegūstam,
ir kaut kas milzīgi svarīgs. Mēs iegūstam šo plašo, ciešo attiecību loku. Jo es esmu jums to kādā citā reizē stāstījis. Es sacīju, ka Dieva valstībā, atceraties, pēdējie būs pirmie un pirmie būs pēdējie. Man ir tāds slavens teiciens. Un tad visiem tiem, kam patīk tās hierarhijas veidot, viņiem uzreiz visi skaidrs, ka Dieva valstība ir vienkārši šīs pasaules spoguļattēls, ka tie, kas šeit ir pirmie, tie tur būs pēdējie un otrādi. Un tas ir īpaši patīk šis teksts tiem cilvēkiem, kuri nu, tā kā gribētu būt tajā pirmajā vietā, bet nav. Un tad viņi tā saprot, ka tie tur reiz nebūs un es būšu. Un tas viss ir tā ļoti labi. Bet visticamāk tas, ko Jēzus domā, ir, ka Dieva valstība ir kāplis. Pirmais ir pēdējais un pēdējais ir pirmais. Tur nav ne pirmā, ne pēdējā. Tur vienkārši ir tas, ka mēs esam Dievu priekšā līdzvērtīgi cilvēki. Un mēs mācamies uz to iet un darboties. Un piedodiet par tādu noti, ja to es gribētu noslēgt. Šeit Latvijā mums ir ļoti daudz, ko darīt ar šo lietu. Lai mēs kā kristieši būtu tie, kas nesam mieru. Un mēs to nedaram. Tas ir mans viedoklis. Zinu, varbūt jums ir tāda sajūta, ka baznīca ir tāda dziedinoša šobrīd šeit, Latvijā. Man ir sajūta, ka tas nav tik vienkārši, diemžēl. Un es saprotu visus ļoti svarīgos principus. Es saprotu to, ka, protams, mēs esam norūpējušies par to, lai cilvēkiem labi klātos. Bet kāpēc ir tā, ka mēs pamanamies tomēr radīt tik daudz arī pretrunas un tik daudz cilvēks kaut kādā veidā atstumt? No tā ir jābūt ļoti uzmanīgiem. Un jāsaprot to, ko Jēzus šeit sacīja. Ka īstenībā patiesu mieru un tādu iekšēju piepildījumu cilvēks var gūt tikai tad, ja viņš redz Dievu visās lietās un redz ikvienu cilvēku, kā vismaz potenciālu Dievu bērnu, ar kuru man jāmācās sadarboties, nevis jāmēģina atstumt un iznīcināt. Tas ir tik vienkārši un reizē tik ļoti dziļi un sarežģīti. Lūk, bet varbūt kādi jautājumi, komentāri, iebildes, piebildes, es labprāt veltītu tam kādu laiciņu. Droši. Jā. Brīnišķīgi. Jo tu esi cilvēcīgāks, bet kolēģiem jau stulbāks viņu acīs. Es sacīju teju tā runa, nu, pirmkārt, būsim uzmanīgi par to, ka, kad mēs vērtējam, kādi mēs esam citu acīs un kādi viņi ir un tā tālāk. Bet es jums zināmā mērā piekristu, ka šis aicinājums nest mieru pasaulē, kurā šī konkurences cīņa, ir ne tikai pieļauta, bet dažkārt pat glorificēta. Jo kapitālismiskā sistēma balstās uz to, ka mēs attīstam konkurenci un tā tālāk un tā projām, un tas palīdz mums attīstīties un tā. Un šajā pasaulē mēs aizvien vairāk mācam arī saviem bērniem tur, zini, pastāvēt par savām lietām un tā. Un šajā pasaulē šis sākotnējs aicinājums uz mieru un harmoniju var patiešām izklausīties kā aicinājums uz totālu piekāpšanos. Uz totāliem kompromisiem, uz to, ka mīļā miera labad, es daru visu, ko tas otrs grib no manis, un rezultātā viņš grib aizvien vairāk, un tas ir liela taisnība jums, un rezultātā, nu, kāpēc neizmantot, tur jau jābūt ļoti augstu līmeņu garīgam cilvēkam, lai tu neizmantot izdevību, ja, ja tur kāds, teiksim, tavā vietā dara darbu, nu lai viņš dara galvā, vai ne, un tā. Līdz ar to tas tā varētu būt, bet es esmu ļoti uzmanīgi. Tas, par ko Jēzus šeit runā, tas nav tik vienkārši, ka mēs tagad tā vietā, lai mēs uzvarētu, mēs vienkārši iedodam uzvaru otram un paši zaudējam. Šāds scenārijs, it sevišķi jūsos ir šāda sajūta, ka lūk tie pārējie sāk pamazām par mani smīkņāt, šis scenārijs nebeigsies labi, jo agri vai vēl jums pašai tas apniks, un agri vai vēl jūs gribēsiet tās atdotās pozīcijas atkarot. Un tāpēc tas
miers, par ko Jēzus runā, tas nav piekāpšanās jautājums. Un tā nav arī ideja, ka mēs tagad varēsim brutāli uzvarēt, vienkārši iznīcinot visus savus ienaidniekus. Bet tas stāsts ir par to, ka mēs mācamies ļoti sarežģīto, patiesībā cilvēkam gandrīz neiespējamo, intelektuāli ārkārtīgi sarežģīto lietu, ka mēs ejam šo trešo ceļu. Un tas trešais ceļš ir stāvēt pretī, bet nestāvēt pretī ar tām pašām metodēm. Un nevis censties uzvarēt un nevis censties piekāpties, bet meklēt to risinājumu, kurā patiešām mēs abas puses var būt ieguvējis. Un tas prasa zinām ticību, jo pirmajā brīdī liekas, tas vienkārši nav iespējams. Bet kaut kādā citā punktā tā iespēja sāk parādīties. Un tādu cilvēku, kuri praktizētu šādu pieeju pasaulē katastrofāli pietrūkst, un tas ir tas, par ko Jēzus saka, īstenībā viņi ir tie, uz kuriem tā pasaule nosacīti turās un darbojās. Cilvēki, kuri tā tad ir spējīgi atrast risinājumus, kurā nevis vienkārši mēs iedzinām stūrī kādu cilvēku grupu, lai kā mums liktos, ka viņi ir grēcinieki un ļaundari. Ja mēs vienkārši viņus iedzinām stūrī, tas nevar nerezultēties pretdarbībā, tas nevar nerezultēties tajā, ka cīņa turpinās. Tāpēc mums ir jāmācās ieklausīties arī tajos, kas mums nepatīk un tā, un jāmēģina atrast risinājumus. Tāpēc es jums sacītu tā, ka paties miers prasa arī zinām iekšēju spēku. Ja, piemēram, es pagriežu otru vaigu tāpēc, ka es esmu vienkārši ļoti švaks, nobijies un tā tālāk, tās neko nerisina. Tad tā ir vienkārši tāda pašnāvnieciska tāda nostāja mazliet. Bet Jēzus pagrieza otru vaigu, palikdams ļoti spēcīgi pie tā, kas viņš ir un kas viņš bija. Un tā otra vaiga pagriešana ir nevis, ka tev nav spēka, bet ka tu mācies viņu nelietot neapdomīgā, ātri, instinktīvi, mehānistiskā veidā. Bet tu esi spējīgs sacīt, klausies, tā lieta neiet. Un tai pašā laikā tu nebrūc otram virsū, bet tu esi gatavs ar otru runāt. Un, piemēram, atkal un atkal es sastopos ar šo situāciju, ko es arī gribu sacīt, draugi, ka dažkārt ir tev jānostājās ļoti spēcīgi opozīcijā kaut kam, lai tu vispār nonāktu līdz tam, kad ir kaut kāda saruna. Jo pretējā gadījumā tev vienkārši pārbrauc pāri un apēd un viss, un tur nekādas sarunas nav. Tāpēc es iedomājos, miera nešana nenozīmē pakļaušanos, tas nenozīmē vienkārši padošanos. Tas nav tāds lēts gājiens vienkārši. Un tāpēc es saku, tas ir tik intelektuāli grūti aprakstām lieta, tāpēc, ka tā no situācijas uz situāciju atšķirās. Bet ir iespējams stāvēt pretī. Nu, es jums vienkārši iedošu vienu piemēru. Atnāk pie Jēzus cilvēki un saka, lūk, šī sieviete pieķerta laulības pārkāpšanā. Ko mēs tagad daram? Mūsas ir licis nomētāt ar akmiņiem. Un viņam ļoti skaidrs plāns. Ja Jēzus teiks jānomētā ar akmiņiem, tad pirmkārt tas ir ārprāts, un nu, tādā ziņā no viņa mācības viedokļa, bet otrkārt viņš darīs to, ko romieši neļauj darīt. Jo romieši bija aizlieguši izpildīt nāves sodu bez Romas varas lēmumu. Un līdz ar to viņš tātad būs noķerts vienā veidā. Un ja viņš teiks, ka nav jādara tas, ko Mozes ir teicis, tad viņš nav nekāds tur sludinātājs. Un tad ir milzīga tāda varas pozīcija. Kā var atrisināt to? Piekāpties šiem cilvēkiem, agresīviem pūlim, kas saka, mums viņi jāsaplos. Ko viņš tagad, ko darīt šajā situācijā? Viņi gandrīz ir tāda neatrisinā. Un tajā pašā laikā Jēzus vienkārši raksta smiltīs. Un pēc tam viņš paceļ acis un viņš saka, kas ir bez grēkliem at pirmais akmeni. Un tā nav vāja atbilde, bet tā nav arī tāda, ko jūs te iedomājaties vispār un tā, dodiet man viņu šurp. Tā ir prasmīga atbilde. Un tanī brīdī, kas notiek, ir, ka tie cilvēki tur izšķīst, tāpēc, ka nu, neviens negrib to pirmo akmeni mest, vai ne, tāpēc, ka pārējie pēc tam smiesies. Un Jēzus ļoti labi pazīdams cilvēku ir spējīgs to situāciju atrisināt. Tur kādam bija jāmirst, tur bija jābūt katastrofai. Bet tur nekāda īpaša katastrofa nebija, izņemot to, ka neizdevās plāns. Un tā sieviete atnāk, respektīvi paliek viena pati, un kas ir ļoti interesanti? Jēzus viņai saka, ej un negrēko vairs.
Respektīvi, tas nav tāds stāsts, ka viņam tur nebūtu viedoklis par to, kā vajadzētu darīt. Bet viņš neizmanto vāru, lai tagad vienkārši vērstos pret šo sievieti. Ko viņš tam cik būtu varējis izdarīt? Dariet, kā jums pašiem sirds liek. Nu, kāda slikta atbilde? Nu, ko? Vai tad jūs nezināt, ko Mozus ir teicis? To arī dariet. Viņš arī atspēlēt atpakaļ to lietu. Bet viņš viņu izglābi. Kaut arī viņš viņu uzskata par grēcinieci. Un es domāju, au, klau, ja mēs varētu šo lietu iemācīties. Kristieši, vai ne? Vai dieniņi? Kā mums patīk visi tos grieciniekus tur. Bet ka mēs, vai mēs esam gatavi viņus izglābt, vai mēs esam gatavi par viņiem iestāties, pret tiem ticīgajiem cilvēkiem, kas viņus vēl kādreiz grib saplosīt gabalos. Tas jautājums. Tā kā es jums sacītu tā, ka ja kolēģi sāk jūs par jums smieties, tas nozīmē, ka vienkārši viņiem jāļauj saprast, ka jūs mēģināt darīt labu. Bet tas ir jūsu brīvas izvēles jautājums, un viņiem nevajadzētu to eksploatēt, zinot, ka vienā brīdī jūs varat savu izvēli arī mainīt, un tas viņos uzturētu vajadzīgo tonus. Lūk, kas vēl var būt? Es gribētu sacīt jums tā, ka es neredzētu tur ļoti lielu pretrunu tajā, ko es jums stāstu. Tīpaši mēģināju atbildēt uz iepriekšējo jautājumu. Un es sacītu jums tā, ka tā paritāte ir ļoti svarīga. Tā ir ļoti svarīga lieta. Un jūs redzat, kā tas ir, ka īstenībā, ja pretī ir līdzvērtīgs spēlētājs, tad tu, protams, trīsreiz padomā, vai tu esi gatavs tagad kaut ko darīt. Bet tas sarežģītais ir tajā, ka tad, kad tā paritāte tiek sasniegta, jautājums ir, ko mēs darām tālāk. Un mana pārliecība ir, ka ja mēs neizmantojam šo situāciju, lai lēnām iet uz leju arī tajā savā tādā agresivitātes vispārējā līmenī, tad agri vai vēl kādam vienkārši nervi sāk uzdot, neizturēt, un mēs vienalga esam uz ļoti plānu ledus. Tāpēc es sacītu jums vēlreiz, jā, tanī brīdī, kad kāds stiprāks mēģina darīt pāri vājākam, Dievs, ja tā drīkst teikt, vai Dieva vārds mums saka, mums tas vājākais ir jāaizstāv. Tas stāsts ir par to, ka mēs nostājamies līdzās, lai mēs izlīdzsvarotu spēku samērus. Un tad mēs varam deeskalēt šo te situāciju un mēģināt norimt un nomierināties. Bet, protams, ja mēs nenostāsimies tam vājam līdzās, ja mēs nebūsim gatavi cīnīties par kaut kādām lietām, tad, protams, iespējams, ka nekāds dialogs vispār nav iespējams. Tādā ziņā jums ir taisnība, ka miers ir sarežģīta lieta. Tas nozīmē būt spēcīgam, bet nebūt tam, kurš uzbrūk, kurš dar pāri, kurš izmanto šo spēku. Ja? Jā, bet redziet, tas līdzsvars, viņš ir trausls, ja mēs nesaprotam, kas ir mūsu mērķis. Un mūsu mērķis, vēlreiz atkārtošu Kristus izpratnē, ir šī sadarbība. Un pat, ja pasaulē ir kaut kādas atsevišķas vietiņas, kur miers ir patiešām mazliet labāk sasniegts, ziniet, kur tas ir? Tas ir tur, kur valstis un tautas un cilvēki savā starpā ir sadarbības pilnās attiecībās. Tur ir grūti iedomāties, ka viņi sāks savā starpā tagad vienkārši ņemt un karot. Ja. Bet visur tur, kur tā sadarbība ir vāja, kur viens no otra norobežojās, tur jā, nu tas spēku samērs var kādu brīdi, teiksim, lietas noturēt, bet ja viņš iet uz augšu, un tas, man liekas, kas šobrīd pasaulē notiek, ir tieši tas, ka tas spēks tiek kāpināts abās pusēs, un abas puses vaino otru par to, ka tu pirmais sāki, vai ne? Nu, tādā ziņā ļoti pat, nu jā. Bet, vārds sakot, es gribu teikt, ka ir jāizmanto šis te līdzsvars, lai lietas samazinātu, lai šo agresiju mazinātu, un tas ir jautājums par mūsu atbildību.
tādas globālas lietas, bet, nu jā, miers ir globāls. Nu, vēl pēdējā iespēja, ja vēl kaut kas ir uz sirds. Ja jūs mazliet paskaidrotu, tas būtu jaukti. Es domāju, ka jūs tā patās, kā es ļoti labi saprotiet, ka ir sevišķi Latvijas vīriešiem komunikācijas problēmas ir izcīts. Jā, okei. Un vēl mazliet, lai es labāk saprastu. Okay. Un? Un tas pats ir politikā, ekonomikā. Bieži vien esmu novērojis, ka cilvēki runā par vienu un to pašu lietu. Tikai ar citiem vārdiem. Un tam otram liekas, ja kad viņam uzbrūk. Nu, es laikam sāku saprast jūs labāk, un es jums tādā ziņā gribētu piekrist, ka mēs, es sacītu tā, tieši tā, mēs nemākam viens otru dzirdēt. Pa daļai mēs arī negribam viens otru dzirdēt, jo mēs dzīvojam kaut kādās tādās ilūzijās, ko rada tādi pamiera periodi, ka mums sāk likties, ka mēs varam nedzirdēt, ka mēs varam atļauties viens otru nedzirdēt. Un ka līdz ar to mēs kaut kā, kā varam kaut kādā veidā pastāvēt. Un man liekas, nu, tas ir tiešām ļoti liels jautājums. Es negribu tajā politikā pārāk iet iekšā, bet es patiešām domāju, ka mums ir ļoti labi būt vērts aizdomāties. Nu, kāpēc tad mēs šeit tādu Latviju varam eksistēt īstenībā? Un man ir tāds liels aizdomas, ka tas nav tāpēc, ka mēs esam stipri un vareni paši pa sev. Bet tam ir vesela vieka nosacījuma. Mums ir jābūt stipriem un vareniem, bet tas ir savādāk. Tas nav stāsts par to, ka mēs tagad vienkārši varētu visai pasaulē turēties pretī. Mēs šeit varam būt tad, ja šie sadarbības principi pastāv. Un ja mēs viņus respektējam, mēs viņus iekļaujamies. Un šādā ziņā man ir ļoti skumīgi redzēt, ka ir cilvēki, kuri, es domāju, savu neprāta dēļ un dažkārt varbūt savu kaut kādu interešu dēļ, manuprāt, ārda tieši to audumu un izvērš kaut kādu tādu antipropagandu pret tieši to audumu, kas īstenībā nodrošina to, ka mēs te vispār varam pastāvēt. Un tādā ziņā tā ir pilnīga taisnība, ka mēs viens otru daudzajā ziņā nedzirdam. Un jā, arī tam es varētu piekrist, ka, kā es sacīju, šis miers prasa labu sevis un pasaules pazīšanu un, zinām, gudrību, lielu gudrību, es pateiktu. Ja, jo tu nevari, nu, tu nevari atrisināt samezglojumus, ja tev nav dieva gara vadības, ja tev nav gudrības, ja tev nav kaut kāda izpratne, kā lietas notiek. Vai ne? Un tādā ziņā jums ir pilnīga taisnība, ka jo mums ir tāds varbūt piezemētāks un primitīvāks skatījums uz lietām, jo tas ir riskantāk, jo tas nozīmē, ka mēs viens otru nedzirdam un ka mēs esam izmantojami visādās spēlēs, kur mēs cīnamies par mieru, bet patiesībā mēs esam vienkārši daļa no kaut kāda mehānisma. Tā tas ir taisnība. Labi, mīļie draugi, mēs meditēsim.